gatavību stāsts. Labi? Bez sacensībām nav interesanti. Arī svētkos. Cīņai pret pavāriem piekrita Antra no skatītāju rindām. Pimparam pagaidām tikai sviestus panas, citiem te jau ir puse veikala sabērta. Ļoti, ļoti dažādas taktikas tiešām. Tiesnešu vērtējumā gan nevis Antra, bet Rojs Puķe, jeb kulinārijas blogers ar iesauku Pipars, pāris minūtēs pasniedza labāko omleti. Antra gan pauž, ka viņas receptē bija kāda niance, kura palika nepamanīta. Es bieži vien omletīti ar sēnītēm gatavoju, gan ar sausardzenēm, gan ar sviesta beciņām. Noslēpums ir tas, ka es nelieku pie omletes nekad sāli, lai to olas garšu var sajust. Un kā mans vīrs saka, vienmēr katrs pats var pielikt pēc savas gaumes sāli. Noslēpumi lielāki un mazāki šeit ir visiem, arī bērniem, kuri tikmēr vēlreiz atgriežas pie olu krāsošanas, šeit gan lielākā formātā. Vienkārši kaut kādu prieku, kaut kāds lieldienas, tāds svētks. Mēs uzzīmējam kopējas sirsnes, kaut kāds arī zīmējums. Savukārt vecākiem arī prieks. Praktisks un sadzīvisks, bet prieks tāpat par to, ka pēc bērnu daļradas krāsas nebūs no sienām jāmazgā. Kad ir priekšautiņš un nekas, tad, ja nosmērēsies, tad vienalga mājās vajadzēja virtuvu mazgāt, sienas mazgāt, visu pārējo. Bet kā tad ar tām omotēm? Šefpavārs Māris Jansons aicina pamēģināt pa vienkāršo. Neliekat klāt dārziņus. Tikai izcepa tīra, omlete ar ūdeni, mazliet sālīt. Viss. Pienu nē. Nē, var darīt tā, bet ja tu gribi izcilu omleti, tad dar ūdeni. Un kā darīt, ja mājās rinda pie plītes tevi tikpat gara kā šeit? Tad arī neliels noslēpums – izskatīties aizņemtam. Labākais padoms būtu ātri kustēties un neskatīt, necelt galdu uz augšu, jo rinda ir ļoti gara. Viss skatās tev virsū, tā ir nepatīkami sajūta, ja godīgi pavāram. Bet tāpēc vienkārši visu laiku kusties, lai viņi redz, ka tu esi aizņemts. Un mazāk runā ar televīziju. Priecīgs svētks. Bet puika Rolands stāsta, ka šeit viss ir forši. Tostarp arī mūsu reportāža. Tu nākamgad arī brauksi? Jā. Un tad laikam visiem jābrauc būs. Dāvids Frenefelds, Kaspars Markus. Latvijas televīzija.